gribētos iespējas, ja būs strundā tādu vietu, kur es savu preci varu ielikt un tur viņu arī notirgot. Nevis staigāt tā, kā es tagad to daru. Apstrādāt ādu un dzelzi, virpot māla izstrādājumus, darīt vīnus, izpausties kulinārijā, floristikā un rokdarbos, mēs skrundas novada iedzīvotāji tik tiešām, protam, daudz. Tā par pirmo kopā sanākšanu priecājās neviens vien esošais un topošais mairažotais, uzņēmējs un nevalstisko organizāciju pārstāvis. Ideja par skrundas novada mairažotāju apvienošanos kooperatīvā nākusi no Kalēja Laimoņa spēka, un skrundas novada pašvaldība nolēmusi ķerties klātās īstenošanai. Tomēr neesam tik mazi, kā likās. Ir daudz, kas katrā virzienā grib kaut ko sasniegt, parādīt, ko prot, un pamācīties no citiem un parādīt sevi. Es ar skaudību vienmēr noskatos kaķiniekos, kur cilvēki tirgo savu produkciju, kāpēc mēs skrundā nevarētu izdarīt kvalitatīvāk, daudz skaistāk un pieņemamākā veidā, ka caurbraucēji apstājas un nopērk jebkurā laikā, teiksim, darba laikā produktus svaigus, veselīgus. Pie mums audzēts produkts. Ina Leona atzīst, ka pati plāno ne tikai kļūt par mairažotāju, bet arī atvērt skrundā veikaliņu. Piemērota vieta jau atrasta. Savā pieredzē un nākotnes redzējumā aktīvi dalījās arī citi klātesošie. Neviens vien uzsver, ka skrundā ir nepieciešams turismu informācijas centrs, kā arī vieta mairažošanas attīstībai. Ir daudz tādi jautājumi, varbūt, kas likās, ko es varbūt arī nezinu. Sākšu reģistrēties un būšu kā mairažotājs, kā dažādi keksi, cepumi, piparkūks. Lai viss izdotos veiksmīgi un nerastos kādas neskaidrības, nākamajās tikšanās reizēs plānots piesaistīt vairākus likumdošanas speciālistus, kā arī cilvēkus, kuriem jau ir pieredze ar darbošanos kooperatīvos. Uzzinājām, kādu speciālistu padomi ir nepieciešama mūsu uzņēmējiem vai topošajiem uzņēmējiem. Noteikti domāsim, kā izcelt mūsu novadu uzņēmējus, pilsētas svētkos jau šogad. Tāpat tuvākajā nākotnē plānots izveidot kopīgu vizuālo nofermējumu reklāmas bukletiem un preču zīmēm, kā arī informāciju par vietējiem mairžotājiem ievietot skrundas novada mājas lapā. Taču tas nebūtu nav viss. Pašvaldības pārstāve atzīst, ir arī citi plāni, kā nākt pretī vietējai uzņēmēja darbībai. Mēs šogad esam plānojuši, un kaut kādu divu gadu laikā ir tā ļoti cerīgi skatāmies. Mēs plānojam pēc A9 rekonstrukcijas arī tirdz laukuma rekonstrukciju. Nākotnē ir plānot, kad komunālā saimniecība pārceltos uz citu vietu, un tur blakus arī māja demontētas, kas ir stūri, un tur būtu tirgus paviljons, atbilstoši mūsdienu prasībām. Nākamā tikšanās reize plānota marta otrajā pusē, tad aicināti piedalīties arī citi interesenti. Ieva Benefeld, Maruta Dene, Ivo Perševits, Skrundas televīzija.